Yeah.
Thank you.
Dairis Ozols, Alvī. Nu tikai tad šitie, ja? Jā. Es vēl nezinu, man kāds sūtīs, kas zaudē. Uz 13 sūtīs, uz 13 nāk. No šitiem te jau otrā pusē. Kurš nāk uz 13? Šo vajag uz tām? Uz 11? Ne uz 13? Uz 13? 11? Uz 11? Jā, jā, jā. Danijās, lai... Redz, ka Antons nevienas skatījās. Paredz, ka Danijā. Nāks, jā. Paredz, ka Antons nāks. Jā, jā, jā. Paredz, ka Antons. Es saku, nē, es sajauju to secību. Kurš, kur? Thank you.
Jūs jau sākat?